Re, viss ēters ir te! Uzzināt informāciju par nodokļos samaksātās naudas tērēšanu amatpersonu atalgojumam kļūs aizvien grūtāk. Satversmes tiesa atcēlusi likuma normas, kas uzdeva iestādēm katru mēnesi publicēt darbiniekiem izmaksātās summas. Savukārt valsts ieņēmumu dienests rosināja Saeimai no interneta izņemt amatpersonu deklarācijas, kas vecākas par 5 gadiem. Deputāti atzīst, ka grozījumos nav iedziļinājušies, taču tieši viņu dienas kārtībā ir jautājums par to, cik atklātiem būtu sabiedrības priekšā. Plašāk stāsta Māris Klūga. Amatpersonu deklarācijas ļauj izsekot politiķu karjeras gaitām valsts pārvaldē kopš 2000. Gada. Tas ir svarīgs rīks žurnālistiem un jebkuram citam, kas vēlas pārliecināties, vai kāda amatpersona nedzīvo pāri saviem likumīgajiem ienākumiem. Amatpersonām jānorāda arī tuvākie radinieki un īpašumi, lai nebūtu šaubu, ka sabiedrībai svarīgi lēmumi nav pieņemti pašu vai draugu interesēs. Tādā veidā, protams, tiek nodrošināta arī sabiedrības kontrole pār amatpersonu darbību. Amatpersonas šādā veidā atskaitās, jo amatpersonu deklarācijās jau parādās ļoti plaša informācija. Tie jau nav tikai ieņēmumi. Tur ir arī, piemēram, par amatpersonu dalību komercorganizācijās. Tur ir dažādi cita veida informācija, arī informācija par dažādu radniecību. Jā, tātad, kas pēc tam ļauj varbūt tās arī secināt un atsakot kaut kādas riska momentus amatpersonas darbībā. Eiropas Savienības vispārējā datu aizsardzības regula likusi valsts ieņēmumu dienestam šaubīties, vai šādai atklātībai ir pamats. Šaubām par labu kalpojušas arī sūdzības, kas saņemts no pašiem deklarāciju iesniedzējiem. Tāpēc dienests rosināja Saeimai grozīt likumu, lai deklarācijas internetā būtu redzams tikai 5 gadus kopš to publicēšanas. Grozījuma pamatojums ir šī te datu aizsardzības regula, kas arī Latvijai ir saistoša un būtiski ievērot, un arī personu datu apstrādes likums, kas nosaka tātad Latvijai, ka ievērot šīs te prasības. Amatpersonu deklarāciju dzēšanu no interneta dienests pamato ar personu tiesībām tikt aizmirstām. Datu valsts inspekcija gan iebilst, datu regulu saistīt ar amatpersonu deklarācijām nav korekti. Amatpersonām vienmēr šis tiesība apjoms attiecībā uz privāto dzīvi, tai skaitā uz personas datu aizsardzību, būs nedaudz šaurāks, mazākā apjomā. Privātpersonai kā fiziskai personai vienmēr šīs tiesības būs plašākas regulas izpratnē. Datu valsts inspekcijas pārstāve atzīst, tas vai jābūt publiskām arī 20 gadus vecām deklarācijām ir diskutējams jautājums, taču 5 gadu termiņam pamatojums nesot skaidrs. Nebūtu korekti tagad datu valsts inspekcijai norādīt, jā, vai šie 5 gadi ir vai nav samērīgi, bet mūsu rīcībā nav arī ziņas par to, vai kādi citi normatīvi akti paredz. Teiksim, no kā izrietēt šis pamatojums par 5 gadu termiņu. No valsts ieņēmuma dienesta juristes teiktā secināms, 5 gadu termiņš noteikts nevis balstoties uz kādiem normatīvajiem aktiem vai datu aizsardzības principiem, bet gan tāpēc, ka tas šķītis pieņemams. Tas tāds vidējais laiks tik noteikts, jo ņemot vērā, ka augstākās valsts amatpersonas deklarācijas iesniedz divus gadus vēl pēc amatpersonas amata atstāšanas, un tad ņemot vērā mēs sākotnēji vērtējam pat 3 gadu periodu, bet tā kā palika tas vidējais termiņš, knaps atbalstīja šo te 5 gadu termiņu, un arī valsts pārvaldes komisija atbalstīja 5 gadu termiņu kā optimāli. Tā arī pie tā palikām šobrīd. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs arī piebilst, 5 gadu termiņš loģiski izrietot no tā, ka noilgums krimināla atbildībai par deklarācijas neiesniegšanu vai nepatiesu ziņu norādīšanu tajās arī ir 5 gadi. Deklarāciju publiskošanas ierobežojums jau pērnvasar pirmajā lasījumā atbalstījusi 12. Saima. Grozījums pārņēma 13. Saima, taču jaunie deputāti tiem pievērsuši maz uzmanības. Pirms otrā lasījuma neviens deputāts nav iebildis 5 gadu termiņam amatpersonu deklarāciju publiskai pieejamībai. Deputāti pārsvarā atbild, frakcijās jautājums neesot pārunāts. Mēs neesam atklāt sakot to pārrunājuši, un tas būs visticamāk nākamās valdes sēdes jautājums, bet nu, mana pozīcija ir tāda, ka šie te dati, ja reiz viņi ir publisko, tad viņi būtu jāsaklabā publiski pieejami. Tas nav nacionāla apvienībā ļoti principiāls jautājums, ja būs būtiski iebildumi, pret to mēs varētu arī neatbalstīt.
Tā nav normāla situācija, jo pēc būtības amatpersonām ir jāpublisko savu ienākumu un savu mantību. Nu, ja jau cilvēks ir izvēlējies būt par valsts vai pašvaldību amatpersonu. Es nezinu, kāpēc tieši 5 gadi ir, kam padomā, kas ir iniciators. Varbūt viņi mums pārliecinās, bet pašreiz es saku, ka tiklīdz tu ieeji kādā publiskā telpā, tev jābūt gatavam, ka no dzimšanas visi tavi soļi, gājieni, vārdi, visi ir pieejami. Citi deputāti savukārt uzskata, ka esošajā kārtībā ir trūkumi, tāpēc jāmeklē kompromiss. Nu, ievadiet Lemberga deklarāciju, ievadiet Aivars Lembergs, paskatieties, un jūs redzat, viņš kā 27 gadus ir strādājis un kā saņēmis, un tu vari izsekot tam visam līdz, un ļoti, manuprāt, tas ir pareizi. Savukārt, piņus viņi ir kāds ugunsdzēsējs, vai ne, un ugunsdzēsējs ir nelaimīgā kārtā, vai gājas bojā, vai vienalkas, bet viņš nav vairs uz šīs pasaules, vai arī kāds politiķis, piņusim, tad tu tā vai tā joprojām vai redzēt šo deklarāciju. Tas nav pareizi. Jaunās konservatīvās partijas vadītājs tieslietu ministrs Jānis Bordāns komentāros ir izvairīgs. Viņa prāt deklarācijas varētu būt pieejamas ar ilgāku laiku, taču izšķiršanās esot frakcijas deputātu ziņā. Droši vien, ka šis jautājums tiks izlemts un arī balsojums būs vienbalsīgs, pamatojoties uz argumentiem. Bet kāds šis balsojums varētu būt? Tāds, kāds viņš būs, tad mēs noteikti arī balsosim. Es domāju, ka atbalstīs droši vien šādus priekšlikumu. Tādā ziņā, ka ierobežotā tad tikai, ka 5 gadus būtu redzams. Nu, es jau minēju, šis jautājums tiks izlemts vēl. Iepriekš 5 gadu termiņu deklarāciju pieejamībai internetā aizstāvēja JKP frakcijas vadītāja Juta Strīķe. Pēc Latvijas žurnālistu asociācijas iebildēm viņa piedāvā citu risinājumu. Protams, mēs saprotam, ka būtu liederīgi to termiņu padarīt garāku, un viens no priekšlikumiem varētu būt, ka deklarācija no publiskās telpas, no interneta pazūd tai mirklī, kad paiet 5 gadi, kopš persona vairs nav amatpersona. Atbalstot šādu variantu, no sabiedrības acīm pazustu piemēram Ivara Godmaņa, Ainārs Šleser, kā arī Valda Dombrovska deklarācijas. Valsts kontrole tikmēr iesaka nozīmīgāku amatpersonu deklarācijas internetā turēt ilgāk. Savukārt citas pēc pāris gadiem varētu dzēst. Valsts ieņēmuma dienests šādu priekšlikumu sauc par sarežģītu un uzsver, dienestā uz vietas tāpat ar visām deklarācijām būs iespējams iepazīties. Kad par grozījumiem lems Saima, atbildīgās komisijas vadītājs Sergejs Dolgopolovs nevar pateikt. Vispirms esot jāpanāk visiem pieņemams kompromiss komisijas paspārnē esošā darba grupā. Grozījumi interešu konfliktu novēršanas likumā paredz arī sašaurināt to personu loku, kam jāiesniedz deklarācijas. Pret šo grozījumu daļu iebilst gan valsts ieņēmumu dienas, gan korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs.